Re, viss ēters ir te! Semināri, diskusijas, priekšlikumi un izstādes, tas viss raksturo Ziemeļvalstu dienas. Jā, un par tām turpmākajās minūtēm mēs arī runāsim plašāk. Uz sarunu mums pievienojas Ziemeļvalstu ministru padomes biroja Latvijā direktors Stefans Eriksons. Labrīt! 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 Nu, jāteica, ka visa šī nedēļa aizritēs Ziemeļvalstu zīmē, saprot arī oktobras visu mēnesi. Kā jūs redzat, ja mēs runājam konkrētāk par Latvijas lomu, Latvijas pozīcijas tieši sadarbībā ar Ziemeļvalstīm? Nu, es uzskatu, ka Latvija ir ļoti svarīga daļa Ziemeļeiropas reģionā. Latvija un visas Baltijas valsti jau sadarbojas diezgan daudz ar Ziemeļvalstu valstīm. Mēs jau 30 gadi strādājam Latvijā, lai stiprinātu šīs attiecības. Jā, mēs jau minējām, ka dažādi pasākumi arī diskusijas ir ieplānoti šogad Ziemeļvalstu dienās. Kādi ir tie galvenie uzsveri, ko jūs īpaši gribētu izcelt no pasākumiem? Jā, mēs šonedēļ organizēsim Ziemeļvalstu dienas Ventspilī. Mums kopā ar viesniecībām ir tāda tradīcija organizēt tādas dienas Latvijas reģionus, un šogad ir Ventspils rinda. Būs daudz pasākumu, protams, ir īpašs laiks, varbūt ne viskas bija plānots tiks īstenots, bet galvenais noteikti notiks. Es varu uzvērt taču mūsu koncertu skaistajā Ventspils koncertzāle Latvijā būs zviedru vīru koris Orfi Drengar vai Orfeja kalpotāji latviski. 90 dziedātāji piedalīsies. Diriģenti, jāsaka, ir sieviete un arī soliste būs sieviete. Būs ļoti interesanta programma, arī būs pirmā skaņojums darba latviešu komponista Raimunda Tigula, kurš tika komponēts īpaši zviedriņu koriem. Un jā, vēl pavisam īsi šodien arī plānots pasākums Great Taste Zero Waste. Ja garšo lieliski un nekādu atkritumu, mēs varētu tā atrito latviski notulkot. Kas ir tas galvenais, ko šajā pasākumā uzsvers? Tas būs pēdējais pasākums projekta, kur tiks apspriesti risinājumu pārtikas izmešanas problēmai. Tā ir liela problēma visā pasaulē, arī mūsu valstīs. Būs arī no Ziemeļvalstīm, no Polijas dalībnieki. Nu ko, lai mēs noteikti vēlam epidemioloģisku drošu Ziemeļvalstu dienas. Mūsu valstī mēs fonā varam dzirdēt arī šī Zviedrijas vīru kora dziedāšana. Jūs teicāt, 90 vīri, diriģente, sieviete. Lai tiešām veiksmīgas Ziemeļvalstu dienas un lai izdevies pasākums. Paldies. Koncerts arī būs Rezekne sestdien ar kori un arī Rīga Petra Baznīca sestdien. Tad būs vēl iespēja paskatīties kori. Un šobrīd arī maz mirklīt mūsu skatītājiem ir iespēja paklausīties. Paldies par sarunu. Paldies. Tāda muzikāla noc arī gaidāmi Ziemeļvalstu dienās. Šonedēļ mēs sarunājamies pirms brīža ar Ziemeļvalstu ministru padomes biroja Latvijā direktoru Stefanu.